cilvēku, kas tiešām atstāja savu milzīgo nenovērtējamo pozitīvo pienesumu Latvijas bankas vēsturē, ir daudz, ļoti daudz. Ja? Katrs to darīja ja? Savas kompetences ietveros. Un, protams, Juris Vīksniņš, kurš ir savukārt izskolojis ļoti daudz Latvijā zināmus cilvēkus, varbūt arī mazāk zināmus cilvēkus, tiek gājuši caur Georgetownas universitāti un Jura Vīksniņa mājām personiski, ja, jo viņš tur parasti uzņēma visus studentus no Latvijas un palīdzēja viņiem. Ja, un, protams, viņš ir vienmēr bijis arī kā profesors pētījis dažādu pasaules valstu monetāros eksperimentus. Un, piemēram, no Jura Vīksniņa viena no lietām bija Lata piesaiste SDR. Tieši SDR, jo tas, ka Lats kādam ir jāpiesaista, lai jauna un vēl sevi pati neiedibinājusi varbūt valūta, nepiedzīvot pārāk lielas valūtas kursu svārstības, kas būtu postošas. Un arī Latvijas ekonomika nu, nav pasaulē tik dominējoša, maigi izsakoties, lai mēs varētu sevi salīdzināt ar tādu lielu kuģi kā Vācijas marka vai ASV dolārs, vai tagad eiro, ja, kuru tur nu, nelielas kaut kādas vējas pūsmas nespēja šūpot. Ja. Lai gan mēs ļoti labi redzam, kā šodien eiro pret dolāru šūpojās, ja, jeb eiro pret sterliņu mārciņu vai dolārs pret Austrālijas valūtu. Vai, tad, un lai kaut kādas nelielas nesaprašanās baumas vai kaut kādas mazas vai krīzītes vai kā, savukārt nešūpot Latvijas valūtas kursu neprognozējami, nu, tad bija nepieciešams kāds enkurs. Un tā bija pasaulē darījušas, tur dažas valstis bija pat ieviesušas tā saucamo currency board. Singapūra bija savā laikā ieviesusi Singapūras dolāru, vienkārši piesaistot to ASV dolāram un viens pret vienu, viens dolārs iekšā. Valūtas padome, jā. Jā, currency board, valūtas padome tieši latviski, jā. Precīzi. Igaunija rīkojās līdzīgi tajā laikā. Viņi teica, mēs negribam riskēt ar neatkarīgu centrālo banku, ka to valdība var piespiest drukāt pārāk daudz naudas. Ja? Un mēs zinām, ka toreiz bija dažādi brīnumi šeit no valdības. Tas ir dabiski. Valdības vienmēr grib tērēt ja? Un izdabāt politiskiem mērķiem ja? Un īstermiņa ekonomiskiem mērķiem. Savukārt centrālās bankas ir tas sargsuns, kas stāv sardzē par naudas stabilitāti. Un tāpēc viņām ir jābūt neatkarīgām. Ja? Un tik tiešām neatkarīgas centrālās bankas viens no galvenajiem apoloģētiem bija Bundesbanka. Un viņas arī mums sūtītie konsultanti. Jo vācieši bija redzējuši Veimāras republikas laikā, ko nozīmē hiperinflācija, ko nozīmē, ka tev izmaksā algā kaudzi ar banknotēm, kuras tev ir jāved ar ķerru, uz tuvējo maizes veikalu, lai vēl paspētu ar šo naudu nopirkt maizīti, kamēr vēl cenas nav turpinājušas celties. Ja? Kaut kas neiedomājams. Es redzēju kolekcijās, ja. Banknoti uzraksts 2 miljoni mark, virsū ar sarkanu spieģeli uzdrukātas vēl 3 nullis, ja, tad 2 miljardi mark, ja. Kā toreiz, ja, Veimāras hiperinflācijas laikā naudas vērtība krita. Viss skaidrs, ka Latam ir vajadzīgs kaut kāds enkurs. Latvijas rublim vajadzīgs kaut kāds enkurs. Un tad nu, tā varētu būt vai nu zelts, bet zelts tajā laikā pats ļoti svārstījās, ja vienu dienu viņš bija 200, vienu dienu 400 tur, dolāri. Nu, kaut kā nenopietni. Ja? Tas varēja būt zelts, tā varēja būt kāda no lielajām pasaules valūtām. Tā varēja būt Deutsche Mark, tā varēja būt ASV dolārs. Piemēram, Igaunija piesaistīja Deutsche Markai, lietuvieši piesaistīja ASV dolāram. Nu, Latvija. Sprieda, un tas bija Jura Vīksniņa ietekmē, viņa nopelns. Kas ir SDR grozs? Tas ir būtībā sešu galveno valūtu grozs toreiz bija. Tur bija dolārs, tur bija Deutsche Mark, tur bija sterliņa mārciņa un Japāns jēna un vēl. Tad sintētiska vērtība, sintētiska valūta. Būtībā pasaules finanšu okeāna vidējais līmenis. Ja? Es tā tieši to iztēlojos, ka tas ir... Ja dolārs iet uz augšu, marka iet uz leju, vidus paliek vienmēr stabilāks.
iet savukārt sterliņu mārciņu uz augšu, ja? Atkal vidus. Tātad, tas gross vienmēr būs stabilāks, tas tā kā pasaules okeāns vienā pusē ir varbūt paisums, otrā bēgums, ja? Bet vidus līmenis vienmēr ir stabilāks par katra. Un tāpēc tā arī tapa šis lēmums piesaistīt latu, sākumā Latvijas rubli faktiski, ja? Un pēc tam latu, jo Lats jau nodrošināja tikai tehnisku pārēju, banknošu nomaiņu uz citu nominālu un krāsu, ja? Kaut kas līdzīgs tā kā eiro nomaiņa savā laikā bija pret latu. Bet tad jau Latvijas rublis tika piesaistīts SDR valūtu grozam – pasaules finanšu okeāna vidējam līmenim. Viņš arī godam nokalpoja līdz mēs pārgājām uz eiro. Tā kā šeit paldies Jurim Vīksniņam. Paldies Jurim Vīksniņam, tiešām. Par šādu cienījamu un stabilitātes, teiksim, balstu pilnīgi noteikti. Ja. Arī Latvijas Bankas likumu viņš konsultēja un palīdzēja mums. Tātad, jā, mēs kā neaizmirstam, Ēvalds Vēciņš, leģendāra persona Latvijas, tātad gan ekonomista aprindās, gan arī bankas darbinieka aprindās. Ja. Viņš citādi nesauc kā par Vēciņa kungu. Ja, viņš bija tāds tiešām kungs ar ļoti moderniem uzskatiem, bet ļoti tad konservatīvi izskatu. Ja. Un viņš arī ļoti daudz palīdzēja pie Latvijas Bankas likuma tieši rakstīšanas, ja, un modernā Latvijas Bankas likuma tapšanas. Ja. Tā kā te daudziem cilvēkiem, un, protams, Jurim Vīksniņam, kurš ar savu pieredzi un zināšanām konsultēja mūs, kā tās lietas tiek organizētas un kā viņām jātiek darītām, lai mēs varētu stāvēt blakus vadošajām rietumu institūcijām un centrālām bankām un tikumiem. Ja, nu tad, ka es neaizmirstu vēl par cilvēkiem, kas Latvijas bankas, ja pareizsakot Latvijas naudas vēsturē, spēlējuši milzīgu lomu. Ja? Tad pirmām kārtām es gribētu minēt, bija augstākajā padomē tāds Imants Daudišs. Ļoti simpātisks, ļoti gaišs cilvēks. Viņš gan nāca mazliet it kā no tiem agrākajiem laikiem, bet bija viens no tiem, kas bija ar Latvijas sirdī bijis vienmēr un ļoti priecājās iesaistīties arī atmodas laika aktivitātēs. Un viņš bija ļoti arī inteliģents un viņš vadīja toreiz tā saukto Latvijas naudas sižetiskā risinājuma komisija, atjaunojamās Latvijas naudas sižetiskā risinājuma komisija. Un toreiz tā lieta tika ņemta ļoti nopietni, ja neviens nebija līdz pēdējiem brīdiem izdomājis, kā tieši to Latvijas naudu ieviest, proti naudas reformas koncepcija faktiski nebija brīdī, kad mēs atguvām Latvijas neatkarību, Latvijas banku, pārņēmām šo filiāli, parādījās nepieciešamība pēc lata ieviešanas, Latvijas rubļa ieviešanas. Par to nebija neviens nopietni. Bija tā kā domājis, bija tā kā mēģinājumi kaut kādu rakstīt, bet nebija neviena produkta, ko mēs varētu izvilkt no plaukta un lūk, te ir gatavs. To mums vajadzēja radīt no jauna. Tad par lata izskatu. Bija domāts jau faktiski no neatkarīgās augstākās padomes ievēlēšanas pirmsākumiem, un Imants Daudišs bija uzņēmies vadīt komisiju, kurā bija ļoti daudz arī mākslinieki un kultūras pārstāvi, kas taisīja konkursu starp māksliniekiem par to, kāds tad būs lats un kuriem māksliniekiem tiks uzticēts viņu izveidot. Un toreiz divi mākslinieki, Imants Džodžiks un Valdis Ošiņš, uzvarēja konkursā. Un viņu darbu mēs šodien redzam, šodien vairs neredzam, bet redzējām uz lata banknotēm, kuras bija vienas no skaistākajām pasaulē. Ja? Tātad tas ir šo mākslinieku darbs, viņu ideja. Viņu īstenošana, ja, un līdz pat galīgai uzvarai un drukāšanai. Ja. Protams, arī visu sižetiskā risinājuma komisijas locekļu darbs, ja, kur arī akadēmiķis Stradiņš piedalījās, un Ramon Umblī, un Laimons Šenbergs, un daudz citi kultūras dzīves pazinēja un zinātāji, ja, kuri galu galā organizēja konkursu, un mākslinieki, kas piedalījās šai konkursā, un gala rezultātā tie, kas uzvarēja, un mēs taču pat viņiem kārtīgi nesamaksājām. Šodien, nu, no
no rietumu tirgus ekonomikas viedokļa skatoties, ja, tur, nu, ta, tas, kā mēs faktiski savā laikā likām šiem gaišajiem cilvēkiem gandrīz vai aprobežoties ar godu, ka viņu vārds parodās. Ja. Pliku paldies, nu, tas ir tāda apkaunojoša epizode manā radošajā biogrāfijā, bet nu, arī, arī es no tās sociālismu sistēmas tikko laikam biju izrāpies. Ja, un, un, mēs tajā laikā kaut kā par šīm lietām pat nepadomājām, ka tas ir autora darbs, kurš kaut vai padomā, cik viņš daudz tik izmantots un, un, un cik lielu iespaidu atstāja katra, katra mūsu dzīvē un, un cik daudziem patika tās latu naudas zīmes, tad mums ir jāpasaka paldies Imantam Daudišam un visiem cilvēkiem, kas bija sižetiskā risinājuma komisijā, bet arī konkrēti māksliniekiem, kas tā tad šo ideju iznesa un kas uztaisīja toreiz Latvijas naudu par vienu no skaitākām pasaulē, un tas darbs sākās ar sižetiskā risinājuma komisiju, konkursu un beidzās jau pie darba galdiem naudas drukātuvā Vācijā, kurā mēs līdz pēdējām cīnījāmies, lai tik tiešām tā kvalitāte būtu atbilstoša. Ja? Un, un te nu ir rezultāts. Bet atgriežoties pie likuma par Latvijas banku, nu jā, Latvijas banka pēc neatkarības atjaunošanas tika apzināti veidota pēc Bundesbankas parauga, Vācijas Bundesbankas parauga, jo tas bija labākais neatkarīgs centrālās bankas modelis, kas mums bija redzams, kur rezultāts Deutschmarka bija un Vācijas galu galā arī tautsaimniecība bija skaidri redzama. Ja, un viņi bija savā laikā izgājuši cauri Weimāras republikas hiperinflācijai. Viņi saprata, ko nozīmē nestabila nauda un kā tas var novest pat pie pasaules kara. Un Bundesbanka bija ļoti nopietna par savu tātad, naudas stabilitāti un, un valūtas tātad, centrālās bankas neatkarību. Līdz ar to mēs daudz normas ienesām mūsu, tātad, kopējot Bundesbanku, likumu par Bundesbanku un mūsu padomdevēju no Vācijas centrālās bankas šeit mums ļoti palīdzēja. Tātad tajā laikā tik tiešām draugu mums daudz bija, bet, bet daži bija īpaši tuvi un Vācijas Centrālā banka ļoti atbalstīja mūs. Nu, laikam es nekļūdīšos, es teikšu, ka tur ir arī saikne ar to, kas šodien joprojām ir Latvijas bankas naudas glabātuva, moderna un labi kalpojoša līdz, līdz pat šai dienai, tā teikt. Arī tur ir Bundesbankas ieguldījums vai vismaz padoms, ja es pareizi saprotu. Noteikti. Kā tas tāp, ja? Noteikti, jā, tā tad... Nu, vairs neatceros, kā precīzi tap lēmums par to, ka mums ir nepieciešama jauna naudas glabātu. Visticamāk, tas bija kopā saliekot gaidāmos apjoms. Šeienas tātad loģistiku un iespēju pārbūvēt, ko, kas būtībā ir arhitektūras piemineklis, ja, ar zināmiem ierobežojumiem. Ja. Ir tāda parādība, ka reizēm ir lētāk būvēt no jauna, nevis pārbūvēt veco. Ja? Plus vēl, protams, drošības eksperti man toreiz ziņoja, ka sienas mūsu naudas glabātuvē ir ļoti plānas, un ja kāds zinātu, kur tieši tā siena visplānākā, tad varētu ar smagi piekraut kravas automobilu naktī to sienu vienkārši izgāst un aiznest prom kasts ar naudu. Un tad, kad toreiz bija Saeimā jau debati par to, vai Latvijas bankai šādas tēriņas uzņemties, tas laikam mums 20 miljoni toreiz maksāja. Neatceros vairs precīzi, bet pēc šodienas būvniecības standartiem nenozīmīgas it kā summas. Ja? Un arī mēs, kas bija netipisks gadījums, ietaupījām salīdzinoši ar sākotnējo tāmi. Ja? Mēs nevis viņu pārtērējām, mēs ietaupījām. Un celtnieks, kas tur bija paņemti, bija tātad gan vietējie, gan vācu strādnieki un celtnieki. Mēs tiešām paņēmām
arī ļoti, ļoti nopietni kontrolē. Un tātad, tur jebkurš brāķis tika atklāts, dokumentēts un labots pēc labākiem rietumu tātad, principiem un tā tālāk. Nu, jā, un tajā laikā man drošības dienas ziņoja, ka ziniet, šeit nu, tās sienas jau plāna. Un toreiz, kad es gāju uz Saeimu, lai pārliecinātu Saeimas komisiju, ka tāda it kā tiem laikiem dārga celtne mums ir nepieciešama, es vienkārši paņēmu aptuveni A4 papīra kastes lielumā tādu kartonu kasti, kurā normāli tika glabāta un transportēta nauda. Lielākajos nominālos, protams, jā, laikam tur bija 100 latniekos vai kā. Un tur kopējais apjoms tādā kastē bija vairāk miljoni latu. Ja? Nu, to, protams, es tukšu kastu aiznesu uz Saeimu, bet es aiznesu tādu kastu un pateicu, nu redziet, šeit ir vairāk miljonu latu, ja? Un ir iespēja izgāzt naktī to sienu ar kādu smagāku automobīlu un vienkārši vairākas šādas kastas paķert un aiznest. Ja? Un lai pret to varētu aizsargāties, mums ir būtībā svarīgāk, svarīgi un vajadzīgi jauna naudas glabātu, kas arī tika pāri upei otrā krastā uzbūvēta. Kas faktiski ir viens liels seifs, ļoti moderns tiem laikiem seifs, arī šodienai laikam seifs ar apkārt dekoratīviem elementiem. Bet tas lielākais un dārgākais ir tieši tas seifs, kas ir vidū. Nu, lūk, un tur arī Bruns Rubess un, protams, arī vācu kolēģi mums ļoti palīdzēja, gan tātad atkal projektētāji bija latviešu projektētāji, bet, ja nemaldos sadarbībā ar kolēģiem, Un celtnieki bija arī mūsējie, bet sadarbībā ar vāciešiem. Un toreiz tas bija Bruns Rubess, kas šo principu ļoti sludināja. Mums ir obligāti jāiesaist pamatā Latvijas intelekts un darbspēks. Tad tiem ir jābūt latviešu uzņēmējiem, bet mums ir jāņem pieredze arī no rietumiem. Tātad tos un viņu kontroli tīpaši un viņu zināšanas nevar tikt izolētas, tātad sintezējot. Ja? Un tas bija ļoti sekmīgs projekts, cik es atceros toreiz pat atsevišķas brūvfirmas Latvijā apvienojās, lai varētu sekmīgāk pretendēt un darboties šajā konkursā un projektā. Un tur tik tiešām gan Bruns Rubess, gan arī mūsu padomdevēji no Bundesbankas pielika savu prātu un rokas, lai tas iet uz priekšu sekmīgi. Es jau brīdināju, ka šī saruna nekad nevar būt pilnīga, jo ir tik daudz cilvēku, kas ir strādājuši. Un tātad, jā, Ilmārs toreiz bija jauns, gaišs finanses un banku speciālists, kurš bija tiešām skolojies Georgetownā tiešā Jura Vīksniņa tātad, vadībā, uzraudzībā, un kurš tika pēc manu uzaicinājumu tātad, šeit piesaistīts darbam Latvijas bankā. Viņš kļuva par prezidenta vietnieku un arī uzņēmās ilgus gadus Latvijas bankas valdes priekšsēdētāja funkcijas. Būtībā viņš aizpildīja to robu, kas radās Alfredam Bergam Bergmanim dodoties nu, ļoti pelnītā pensijā. Jā. Tātad viņš bija tā nākamā paaudze Latvijas bankas vēsturē, kurš arī toreiz uzņēmās vispārējus jautājumus par modernas banku sistēmas, modernas tautsaimniecības izveidošanu Latvijā. Tulis Mārtiņš Klauss, Amerikas latvietis, kuru sākotnēji šeit sūtīja ASV finanšu ministrija, mums palīgākā konsultanta. Un ASV cilvēki darīja ļoti gudri, kas mēģināja rekrutēt šādam darbam tieši tātad, nacionālos kadrus. Ja? Un mums gan bija šeit arī ļoti starptautiska komanda brīžiem. Ja, bija ne tikai latviešu konsultanti, bet konkrēti Uldis Klauss bija atrasts, ko var sūtīt mums palīgā no Amerikas, kas ir latvietis. Un viņš šeit arī palika ilgi pēc tā konsultācija līguma beigām. Un sākumā viņš vienkārši bija padomnieks un padomdevējs, ja, konsultants, bet pēc tam vienā brīdī es viņam lūdzu arī uzņemties kasas operācijas pārvaldes vadību un nostādīt faktiski skaidrās naudas apriti šeit uz moderniem pamatiem, ja, ar ko Uldis Klauss sekmīgi tika galā. Ja, un tajā laikā, kad mums vajadzēja risināt krīzi, kas saistījās ar Banku Baltiju, tad Uldim no faktiski bija tāds bez mazvai tā kā militārā operācijā uzdevums. Ja. Pārņemt operatīvi Bankas Baltiju vadību, konstatēt situāciju,
lai mēs varētu pieņemt lēmumu par tālākiem soļiem. Jo līdz brīdim, kamēr banku vadīja iepriekšējā valde un padome, nu, mums nebija tiešas pieejas informācijai, bija tikai tā, nu, kā regulatoram, pēc atskaitēm mēs varējām, jā, tur un kaut kādām izdarītām pārbaudēm, bet tajā brīdī situācija bija tik dramatiska, ka lai saprastu, ko mēs varam darīt un kas būtu jādara tālāk, kurš no tālākiem attīstības scenārijiem būtu pieņemams, bija nepieciešama pilnīga kontrole, tad bija jāpārņem šī banka savās rokās fiziski, jā. Nu, un Uldis Mārtiņš Klauss bez runām šo darbu uzņēmās, arī godam paveica. Ja? Viņš teica, kas jādara, jādara uz priekšu. Vai viņam bija iesaisti arī Rīgas Komercbankas glābšanā vai sanācijā, sauksim to? Tajā, tas ir cits, Nē, es domāju, ka tas ir cits stāsts. Un Rīgas, redziet, nu, tolaik banku sistēma veidojās šeit tā kā mežonīgajos rietumos no nulles vai pat no mazliet negatīvas situācijas, būtībā no tā paša padomju mantojuma. Ja? Un atsevišķas bankas, kā Rīgas Komercbanka, kā Banka Baltija, bija izveidojusies vēl pirms Latvijas neatkarības atgūšanas. Tā ka mēs faktiski pārņēmām šo situāciju jau kā esošu. Ja? Daudzas bankas izveidojās pēc tam no jauna. Ja? Un arī daudzas bankas izveidojās vai nu privatizējot jeb bijušajām komerc nodaļām, Latvijas bankas komerc nodaļām. Tas, kur savu laiku bija nodots Latvijas bankai kā bijušās valsts banku, struktūras, ja? Valsts komercbanku struktūras, ja tā var nosaukt. Ja? Tās privatizējot vai brīvlaižot vai tā. Vats, kaut mums tas banku sektors arī veidojās, un sākotnēji to banku bija saradies varbūt mazliet pa daudz, ja? Objektīvi. Un to nekad sākumā nevarēja zināt, kuras no tām bankām izveidosies par jaunām, spēcīgām un labām bankām. Ja? Jo tās pieredzes jau nebija ne banku vadītājiem, ne arī uzraugiem. Ja, uzraudzība arī toreiz gāja, faktiski mācoties kaujas apstākļos, ja, un pilnveidojoties. Tā, ka tas bija tāds ļoti, ļoti sarežģīts laiks. Un, bet, nu, būtībā Rīgas Komercbanka un Banka Baltija bija tā kā diena pret nakti. Ja, ja Rīgas Komercbanka, viņa piedzīvoja milzīgu krīzi, tad, kad Krievija atteicās maksāt par savām obligācijām. Kurās viņa bija investējusi? Kurās viņa bija investējusi, bet tā bija godīga investīcija. Ja? Viņi nebija to naudu ne piesavinājušies, ne nozaguši, ne aizlaiduši kaut kur citur, neceļos. Ja? Viņi bija investējuši suverēnas valsts Krievijas obligācijās, ja? Kur parasti valstis neatsaka maksāt savus parādus. Ja? Un pēkšņi Krievija toreiz atteicās maksāt savas obligācijas, un viņiem bija milzīga problēma. Ja? Un tāpēc Rīgas Komercbankas problēma mēs salīdzinoši viegli spējām atrisināt. Turpat noguldītāji necieti. Ja? Jo šī banka bija, var teikt, zaudējusi godīgi objektīvu apstākļu dēļ. Mums bija citas bankas, pat daudzas citas bankas Latvijā, kuras bija piedzīvojušas krīzes arī vadības ļaunprātību dēļ. Un nesaucot pat vārdos, bet un arī vienmēr nedomājot, ka no paša sākuma tie cilvēki bija ļaunprātīgi, bet viņi droši vien dibināja uzņēmumu, ja, kā tolaik visi. Un banka bija viens no uzņēmumu veidiem. Tur bija, protams, likums, bija regulācijas, bet tik un tā viņi varēja dibināt, un to arī daudz darīja. Un tad sāka saimniekot, un pēkšņi izrādījās, ka tā naudas pelnīšana nav tik viegla un vienkārša. Un tad radās dažādi kārdinājumi. Tā skaitā izsniegt kredītus pašiem ar sevi saistītām firmām un tā tālāk. Ja? Nu, tātad, tā ir viena diezgan drūma un traģiska epizode Latvijas saimniecības attīstības vēsturē. Mēs no tās izgājām pēc tam stiprāk, ļoti būtiski stiprinājām savu banku uzraudzību un standartus un arī personāli. Ja? Tas arī bija un interesanti, ka tas toreiz notika tieši pēc Ilmāra Rimšēvica ierosinājuma, ka mēs mūsu drošības pārvaldes, bankas apsardzes pārvaldes šefa, kurš bija izveidojis ļoti spējīgu, mobilu un efektīvu kaujas vienību Latvijas bankas fiziskai apsardzei,
apstiprināja reizē arī par Komercbanku uzraudzības pārvaldes vadītāju. Tātad vīrietis, militāra persona, stingrs, tātad armijas cilvēks, ja, ar stingru tvērienu. Ja. Nu, nomainot agrāk, varbūt, šīs pārvaldes vadībā strādājošu mazliet netika militāra rakstura personība. Ja. Un, nu, jā, nu, tāda bija tā vēstura un tāda bija tā ietekme. Bet līdz ar to Uldim Mārtiņam Klausam nebija nekas darāms Rīgas Komercbankā. Tur viss bija skaidrs, tur bija neveiksmīgs bizness, bet godīgs bizness. Un tāpēc arī tā banka nepazuda. Viņas akcionāri savas daļas bankā pazaudēja, protams. Ja, bet noguldītāji neciet un banka turpināja strādāt tikai citā izskatā un, ja nemaldos, strādā vēl šodien. Ja jūs paskatīsiet zālēs, tad tur mums ir gandrīz vai kā parastā Komercbankā. Jā, lodziņa, un apmeklētājiem. Un tas nāk no Latvijas laikiem, kad banka bija tātad arī Komercbanka. Un tas, šie lodziņi bija tika Latvijas bankas, modernās Latvijas bankas laikā ļoti noslogoti atsevišķos brīžos, kad bija šaubas par Latvijas rubļa kursa stabilitāti. Ja? Un tad cilvēki nāca šeit un mainīja Latvijas rubļus dolāros. Mēs tādu servisu nodrošinājām. Jā, ja kāds grib brīvi, ja, brīvība, mēs esam pārliecināti par šo kursu, mēs mainām. Un atsevišķos gadījumos iespējams, ka kādas no Komercbankām gribēja mākslīgi uzkurināt Latvijas rubļu krīzi, lai nopelnītu uz svārstībām. Ja. Un varbūt pat pašas bija kaut kādas ieguldījumas vai derības izdarījušas vienā virzienā un gribēja, un tad iespējams, ka kaut kādā veidā kurināja baumas par iespējām Latvijas rubļu nestabilitāti. Un tad mums te bija vairāki tādi viļņi, kad no rīta cilvēki jau stāvēja ārpusē rindā, un tad skrēja šeit pa trepēm augšā otrajā stāvā, skrēja iekšā zālē, stājās rindās pie lodziņiem, ja, un visu dienu stāvēja, ja. Pacietīgi, ja, tur ločos, lai mainītu naudiņu. Nu, un, protams, visās reizēs nu, tad, tie cilvēki īstenībā būtu labāk, ja viņi nebūtu to lietu darījuši, jo tajā laikā Latvijas rublis ne tikai bija piesaistīts SDR, bet es vēl meklēju to īsto piesaistes līmeni, un tāpēc pamazām to Latvijas rubu revalvēju. Ja. Proti katru rītu pie manis nāca pēc jaunā tās dienas kursa, ko tikai es zināju, jo, ja to zinātu plašākus masta, viņi varētu uz to spekulēt. Ja? Un tad, bet, nu, lai to novērst, tikai es zināju, un es katru dienu vienkārši par mazu daudzumu tad šo Latvijas rubļu kursu pret SDR paaugstināju, lai meklētu līdzsvaru tirgū. Nu, līdzsvaru mēs ļoti labi redzējām, jo mēs katru dienu no bankām un no privātpersonām pirkām ārzemju valūtu un pārdevām ārzemju valūtu skaidrā, bezskaidrā naudā. Tad mums katru dienu bija milzīgs naudas ieplūdums ārzemju valūtā un izplūdums. Ja? Un mēs skatījāmies neto rezultātu. Un mēs visu laiku bijām ārzemju valūtas neto uzpircēji. Būtībā visas savas valūtas rezerves mēs uzkrājām tajā laikā, pērkot brīvajā tirgu ārzemju valūtu. No bankām, no cilvēkiem. Ja? Plus vēl tas zelts, ko mums atstāja mantojumā pirmskar Latviju. Ja? Bet tad galveno daļu mēs nopirkām klāt, vienkārši pirkdam. Un kamēr mēs bijām neto pircēji, tikmēr es sapratu, ka Lats vēl arvien ir nenovērtēts. Jā. Jā. Un līdz ar to mēs tātad šo kursu pamazām cēlām, padarot Latta iepirkšanu. Sākumā Latvijas rubļi. Tas viss stabilizācijas darbs tika veikts vēl ar Latvijas rubli. Viņš iznes inflācijas smagumu. Ja? Tad, padarot Latvijas rubli vērtīgāk, katru dienu mazliet mēs padarījām viņu iegādi grūtāku. Ja? Un tieši vienā brīdī tas līdzsvars iestājās. Un es sapratu, ka īstais kurs ir atrasts. Ja? Un tad mēs viņu nofiksējām. Vienkārši un vairāk nemainījām. Un tāds viņš ir arī šodien. To līdzsvaru starp neto valūtas pirkšanu pārdošanu, brīvā tirgu par tekošo kursu, mēs atradām
tajās dienās, kad Juris Paiders, toreiz dienas biznesa korespondents, bija atlicis lata kursu pret SDR katru dienu grafiski, grafikā, un pamanījis, ka viņš ļoti smuki lineāri aug. Tātad katru dienu tiek reizināts ar vienu un to pašu koeficientu. Ja? Un to nevarēja redzēt ne atsevišķi pret dolāru, ne pret marku, nekā, jo tās savukārt svārstījās. Bet ja uzlika šo bildi pret SDR, bija skaidrs, ka viņš arī tā publicēja, ka rakstu toreiz, ka Latvijas rublis jau sen ir piesaistīts SDR un tiek revalvēts. Es nosmējos un bija arī īstais brīdis to revalvāciju pārtraukt. Un mēs palikām uz tā līmeņa, es arī publiski apstiprināju, ka jā, tik tiešām Latvijas rubļu kurs ir piesaistīts SDR, un turpmāk viņš tāds arī paliks. Ja? Bet pirms tam es nācu, skatījos, šeit cilvēki rindā stāv, maina savus uzkrājumus dolāros, un es zinu, ka tas dolārs kurs nākamajā dienā būs labāks, un pēc nedēļas viņš būs vēl labāks. Un bija tā, kad es te pastaigājos, aprunājos ar tiem cilvēkiem un teicu, paklausieties, nestāviet, netērējiet laiku, atnāciet rīt, būs labāk. Un saprot, un daži no viņiem uz mani tā ļoti uzmanīgi paskatījās, pārjautāja, vai tik tiešām, un pagriezās un aizgāja mājās. Un tad pēc brīža, protams, bija arī tās karikatūras laikrakstos, ka visi notika pretējais, visi steidza nest savus dolārus uz valūtas maiņas punktiem, lai nodotu jau paņemt pretī Latvijas rubļus. Ja. Tā bija, protams, centrālā baņķa ir, kā lai saka, dvēselē mūzika. Ja, ka, Pauzāms, jā. Jā, un tad, protams, sākās nākamie kaut kādi satricinājumi atkal pasaulē, kas tur bija pa krīzi pasaulē, un tad atkal situācija mainījās. Bet, jā, tā bija, un šī māja ir pārdzīvojusi vismaz vairākus tādus panikas uzlidojumus, ja, kas atkal nomierinājās un nostājās vietā viss. Un tā.